salonā ir parādījies motocikls. Distances pārdošana. Jūs braucat mēs tirgojam. Arī šis motocikls kādam ir liekas. Nopirkts jauns pirms 3 gadiem, 800 km nobraukts un viņa galvenā vērtība Yamaha XVS 1300. Viņš nereizi nav mazgāts. Kā jauns, nīmāls gevaši. Palūkojiet. Jūs braucat mēs tirgojam. Jūs gribat pārdot, jums ir liekas, mēs palīdzēsim. Jūs gribat atvest, ieiet manā mājaslapā e-domzīme.lv. Tur būs viss parādīts. Meklējiet mobilē skautā, ieliekiet linku manā mājaslapas paredzētajā caurumā priekš šī pasākuma, un jums manā mājaslapa ģenerēs izmaksas, cik jums viņš maksās atgādāt. Skaisti, mēs arī pārdodam motociklus.